tā kā mēs esam jau lietojuši viņu 4 reizes, šodien bija 4. Tad pat iespaidīgākā bija tieši pirmās reizes, viņam bija tā, ka viņš varēja izstiept rokasteisnes. Viņš to nekad nav varējis, un tas bija lielākais šoks, jo viņam līdz šim bija nu, vienmēr kaut kādas saliektas, un viņam bija šī te, nu tā kā viņš varēja plaukstus arī pagrozīt, iepriekš viņš to nav varējis. Un vēl kas bija spilgtākais, ka viņam sāna, nu tā kā galupiņš, to sānas kā tā gaita, viņam līdz šim nav bijusi tāda kvalitatīva laba, teiksim tā laikam. Tad pēc Molī viņam bija tāda smuka, viņam vienkārši sārci gāja. Iepriekš viņš viņu lika visur kur, bet ne sāniski, un pēc tam sakārtoja. Tad pēc Molī viņš gāja smuki, taisni un sāniski, bez liekām kustībām. Tā ka tie bija vislielākie tādi vau,